Re, viss ēters ir te! Visa Eiropa šo ziemu gaida ar bažām par energoresursu izmaksu pieaugumu. Ir ieviesti dažādi pasākumi, lai samazinātu izmaksas. Eiropā ēkās tiek samazināta temperatūra un taupīta elektrība. Tuvjoties ziemai, 27 Eiropas Savienības dalību valstu mēnešiem ilgi ir diskutējuši, kā labāk risināt strauju augošo apkursu cenu problēmu mājasaimniecībām un uzņēmumiem. Par šo un arī citiem tematiem šorīt saruna ar Eiropas parlamenta deputātu Ivaru Iebu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, nu sāksim gan ar to aktuālo Latvijas politikā, Latvijas iekšpolitikā darbu sākusi 14. Saima un arī jaunievēlētie deputāti. Jau daudz konkrētāks aprises ir arī nākamajai valdībai memorands parakstīts un arī jau ministru personālijas iespējamās izskan. Kā jūs raugāties uz šo procesu? Nu, normāla valdības veidošana, nu, Dievs dod, ka viņiem patiešām izdosies valsti izvadīt cauri tādam, nu, pietiekoši trauksmainam periodam, nu, no tādu viedokļa, es domāju, mums jau nekas cits neatliek, kā vienkārši vēlēt viņiem veiksmes. Cits jautājums, protams, ka tā tagad būs vien tāda, nu, tīri konservatīva valdība, kurā jau no paša sākuma, cik var saprast, tās partneru attiecības ir diezgan saspringtas, nu, tas, ka viņi strādāja pie tāda memoranda, kas ir faktiski tāds nodoma protokols un tur pa kaut ko mēģināja vienoties, nu, diezgan skaidri parādīja. Es domāju, ka, nu, protams, ir nianses attiecībā uz to, kuram ministram kas, un tur, tas, protams, tas jaunais enerģētikas klimata un vidas ministrs ir pietiekoši liela lieta, bet, nu, tā būs, nu, vienkārši kārtējā kariņa valdība. Nu, nu ko raudzīsim, kā tad tālāk tur notikumi risināsies, bet attīstībai par 5% nepārvarēja, sāpīgs zaudējums neiekļūstot Saeimā. Vai partija ir izvērtējusi, kas tad īsti bija iemesli? Vai tas vēl... Mēs esam šobrīd vienā diezgan pamatīgā izvērtēšanas procesā. Jo, nu, tas sākotnējais šoks ir pārvarēts, un mēs, protams, arī neesam tur uz kaut kādu sabrukumu robežu. Jo gal galā tie 45 tūkstoši Latvijas pilsoņi, kas pa mums nobalsoja, noteikti nav pelnījuši, lai mēs pēc šāda zaudējuma vienkārši aizietu kaut kur pagrīdē un neturpinātu dzīvi. Valsts finansējums arī ir daļa no tā, protams, jā. Bet, ja raugās uz to nākotni, tad decembrī visām trijām apvienības partijām, proti Kustībai par Latvijas attīstībai un arī dzen partijai izaugsmi ir kongresi. Un es domāju, ka nu, līdz tam mums ir jātiek skaidrībā par to, kā mēs ejam uz priekšu. Bet jūs viedoklis trīs partijas varētu palikt kopā? Es domāju, ka līdzšinējā formātā nē, jo tas pieprasījums no apakšas, no biedriem ir pietiekoši liels, lai kaut ko mainītu, bet nu, galā nākamās vēlēšanas, Saeimas vēlēšanas ir tikai pēc 4 gadiem, un es nedomāju, ka izšķaidot to liberālo spektra daļu pa dažādiem kaut kādiem maziem kantorīšiem, tik iegūts kaut kas ļoti, ļoti labs un produktīvs, un tie 5% nākamajā reizē varētu tikt pārvarēti. Citam varētu sakot, kā izsakās daži kolēģi, politika ir drīzāk saskaitīt. Nekā atņemšanas māksla. Ko jūs domājat, sakot, ka līdzinājā formātā nē? Nu, redzēsim. Tas ir jautājums par to, nu, kā mums ir apvienība. Nu, ir skaidrs, ka nu, šobrīd biedri domā, ka varbūt ir vērts padzīvot mazlietiņu atsevišķi, padomāt par kaut kādām nākotnes perspektīvām katram pa sevi, bet tas nenozīmē, ka kaut kādā nākamajā ciklā mēs nevaram atkal sanākt kopā. Vienlaikus apvienībai, protams, pastāvot, bet nu, tām partijām kļūstot krietni autonomākām. Ir jau pāri, kas padzīvojas atsevišķi, sejiet atkal kopā. Tieši tā, tieši tā. Bet pirms nākamajām Saeimas vēlēšanām vēl būs arī Eiropas parlamenta vēlēšanas un pašvaldību vēlēšanas. Kāda nākotne attīstībai par izskatās attiecībā uz šīm vēlēšanām? Nu, kas attiecas uz Eiropas parlamenta vēlēšanām, tas ir 24. Gada maijs, līdz tam ir vēl jānodzīvo, teiksim tā, jo nu, ir skaidrs, ka tajā mirklī, kad tu esi ārā no Saeimas, ārā no valdības, tajā mirklī tev ir jāsāk rūpīgāk domāt par vēlētāju uzrunāšanu, par to, par ko tu īsti iestājies, nevis vienkārši tikai atbildēt par noteiktām pārvaldes nozarēm, tāpēc es domāju, tur būs arī viena liela ideoloģiska diskusija. Jūs pats kandidātu atkārtot uz Eiropas parlamentu? Es neizslēdzu tādu iespēju, bet jautājums ir, protams, kurš kuru nominēs, un tas šobrīd ir pietiekoši atvērts vēl, bet nu, izslēgt tādu iespēju nevajadzētu. Bet skaidrs, ka priekšā mums ir gara, iespējams arī grūta ziema. Runa ir, protams, par energoresursiem, par Krievijas gāzi, par to, ka Krievija to arī kā ļoti veiksmīgā šantāžas, nu, vairāk vai mazāk veiksmīgā šantāžas instrumenta izmanto, arī graudu eksports, ar ko Krievija mēģina spēlēt. Vai šis spēles elements, kā jūs teiktu, Eiropu ir ietekmējis?
Nu, Krievija, protams, spēlē netīru spēli. Tajā ziņā, ka viņi ir gatavi izmantot arī Āfrikas valstis, kurās patiešām tie Ukrainas graudi ir vajadzīgi. Gluži vienkārši priekš tam, lai tādā veidā piespiestu pārējos līderus apsēsties pie G20 galda novembra vidū, kad ir kārtējais G20 sanāks. Man tad līdz ar to Puķins grib tur sēdēt un grib kaut kādas kārtas, ar kurām viņš var spēlēt. Bet, skaidrs, Krievija, protams, darbojās pilnīgi destruktīvi, lielā mērā tāpēc, ka militāri jau viņi zaudē. Ne? Ilgtermiņā, bet tomēr zaudē nepārprotam. Un tieši tādēļ viņi izmanto visus citus iespējas, tā skaitā arī šīs pārtikas piegādes, lai pievērstu sev uzmanību, lai destabilizētu situāciju. Bet no tā pašā laikā nevar neatzīt, ka šīs krīzes laiks ir zīmīgas pretrunas iezīmējis Vācija, Francija, Vācija, Polija. Tas, cik neviendabīgi tomēr savos spriedumos, savās attieksmēs ir Eiropa, Eiropas Savienība. Kopējais virziens, protams, ir tomēr diezgan skaidrs, un tas arī pēdējās nedēļās ir izskanējis, ka mēs turpinām atbalstīt Ukrainu. Tā skaitā ar šiem 30 miljardiem nākamajā gadā, lai ļautu viņiem balansēt savu budžetu. Jo skaidrs, ka viņiem nekāda beigā ekonomiskā izaugsma nav. Kara laikā viņiem vajag naudu, lai uzturētu sevi. Tas kopējais virziens ir skaidrs. Bet, protams, ir nianses. Mēs zinām, ka Itālijā ir viena jauna valdība izveidota, kurā piedalās arī Puķina draugs. Valdības vadītāja gan ir teikusi, ka... Jā, tad ir jautājums, vai, piemēram, tas Forza Itālija, pie kuras pieder Berlusconi, gribēs vai negribēs ārlietu ministriju, dabūs vai nedabūs ārlietu ministriju un tā tālāk. Visas šīs lietas ir svarīgas. Zviedriem mēs redzam, ir arī viena galēja labēja valdība, redzēsim. Bet galvenais, protams, jautājums pa vēlēšanām runājot, ir nākamās nedēļas Amerikas. Tas midterm vēlēšanas, tāpēc, ka tur, ja pie varas kongresā nāk, tas pro-trumpiskais republikāņu vairākums, tad Amerikas atbalsts tādā tīri fiziskā, militārā un ekonomiskā ziņā Ukrainai varētu vājināties. Tāds risks, diemžēl, pastāv, bet tas ir no Amerikas lielākā mērā nekā no Eiropas. Vismaz 15 Eiropas Savienības valsts, kas ir vairāk nekā pusi no bloka, mēģina panākt tādu ambiciozu cenu griestu noteikšanu gāzē. Kā jūs redzat, vai būs šādi cenu griesti gāzē? Tur ir strīds starp Dienvidu Eiropu lielākā mērā, kas grib tos cenu griezt uz gāzei, un Ziemeļa Eiropu, kas saka, ka patiesībā vajadzētu domāt par kopīgiem iepirkumiem. Es domāju, ka tas neizslēdz viens otru, bet kopīgi gāzes iepirkumi, kur proti Krievija nešķeltu Eiropas valsts ar dažādiem režīmiem, savām gāzes piegādēm, bet visa Eiropa iepirktu gāzi kopīgi, apmēram tā, kā mēs iepirkām vakcīnas, vai ne, pirms diviem gadiem. Tā doma pat pa sev nav slikta. Cits jautājums ir, ka tam vajag pietiekoši lielu atbalstu parlamentā, tam atbalsts būtu. Jautājums, vai valdības to atbalstīs. Tad tas arī laika rāmi paildzina noteikti, ja? Jā, mēs zinām, ka tagad decembrī stājas spēkā tās naftas sankcijas, kas varētu diezgan pamatīgi ierobežot tomēr to Krievijas budžeta ienākumu šajā mirklī. Bet gāze, protams, ir joprojām pietiekoši svarīga. Tad ir jautājums, kā mēs tur rīkojamies, jo, pa vadiem jau joprojām diezgan daudz gāzes uz Eiropu plūst. Bet vai šis gāzes jautājums arī nav tas viens no klupšanas akmeņiem Eiropas tādā pārliecībā un vienotībā? Protams, ka ir. Mēs zinām, ka ir atsevišķas valsts kā Ungārija, kas ir nostājušās tīri Kremļa pozīcijās. Cits jautājums, ka Eiropas komisija joprojām ir instrumenti, lai kaut kādu kompromisu tomēr rastu un tās valstis tomēr virzītu kaut kādu kopīgu risinājumu virzienā. Tāpēc ir viņa ir Eiropas komisija, lai viņi tomēr vienotos ar dalību valstīm par kaut kādu kopīgu pozīciju. Runājam par Latvijas energo neatkarību. Kas jūs skatījumā ir tie būtiskākie uzsvari, kas Latvijai darāmi? Energoefektivitāte, atjaunojami energoresursi. Tas, es domāju, ka šobrīd ir galvenais. Un nākotnē, protams, mēs zinām, ka poļi, man liekas, šo pirmdien tika noslēguši līgumu ar Dienvidu korejiešiem par to, ka viņi būvēs vesels 3 kodolreaktors. Ar amerikāņiem. No sākuma ar amerikāņiem, ar Westinghouse un pēc tam ar Dienvidu korejiešiem. Tad ir jautājums, tas ir jautājums šim nākamajam mūsu enerģētikas, klimata un vides ministram, vai viņš kaut ko, vai viņa arī kaut ko tam līdzīgu būtu gatavi plānot. Ja reiz mēs gribam atsevišķu ministru, viņam vajadzētu šādai atbildēji būt. Kā reiz ar Westinghouse pārstāvjiem Latvijas delegācija šajās dienās arī tie, kas Amerikas Savienotajās valstīs, kur arī runā par likuma regulējumu, ko varētu palīdzēt izveidot. Diez dod, jautājums, vai tā ir
kopējā valdības pozīcija vai atsevišķa politiķa pozīcija, vai ne? Saim nesen pieņēma grozījumus, kas liek Statinai Ždanokai Latvijā tikt ievēlētā Eiropas parlamentā. Viņa gan šo izmantošot kā papildu argumentu Eiropas cilvēktiesību tiesā. Kāds ir jūsu skats uz šo? Nu, par to juridisko pusi šķiet, ka tiesnesis Smits pirms manis tika komentējis diezgan skaidri, ja domā par politisko pusi, tad tas ir diezgan viennozīmīgi. Es pats starp citu 2016. Gadā, kad Latvijas satversmes tiesa tika lēmusi par to, ka tie ierobežojumi ir jāsaglabā, bija kā pieaicinātā persona un arī aizstāvēja to, ka šiem ierobežojumiem ir jābūt. Nu, par to, vai viņi ies uz tiesu, visdrīzāk jā, nu, kāds ir tas lēmums, to mēs redzēsim, bet, manuprāt, to vajadzētu tomēr paplašināt tajā virzienā raudzīties nevis tikai uz to stāstu par tiem, kas ir sadarbojušies pēc tā 91. Gada 13. Janvāra, bet arī padomāt par politiskām partijām. Kuras šobrīd atbalsta Krievijas agresiju. Vai šādas partijas Latvijā ir pieļaujams pie vēlēšanām, jo gal galā to var viennozīmīgi interpretēt kā noziegumu pret cilvēci, attaisnošanu, leģitimāciju, trivializāciju un tā tālāk. Pavisam īsti sarunas noslēgumā daudz tiek runāts par energotaupības pasākumiem, tā skaitā iestādēs, sēkās un tamlīdzīgi. Esot Eiroparlamentā, vai izjūtat ir kādi taupības pasākumi? Tā ir subjektīva sajūta. Tīri subjektīvi sajūtam ir tas, ka gaismas griež ātrāk ārā, kas ir ļoti labi. Tur, protams, tas lielais jautājums, kā jau jūs zinat, droši vien ir par to Strasbūras māju, vai, ne, vai mums vajag šo sildīt, vai ne? Jā. Un, nu, tas, es pats esmu vairākas reizes balsojis pret to, lai braukātu uz to Strasbūru, bet viņa joprojām tiek saglabāta. Nu, man ir latvieši, nu, katrā gadījumā tas spiediens no deputātu puses uz parlamenta vadību pieaug. Lai to